Jūs interesē senlaicīgas lietas, apmeklējiet veikalu Antikvariāt, viss antīkais. Esam šobrīd lielākais veikals Rīgā platības ziņā un mēbeļu izvēles ziņā. Un tirgojam antīkās mēbeles, preces, kas ir taisītas senlaicīgā izskatā, bet ir jaunas, kā arī interjera priekšmetus. Mēbeles mēs vedam no Beļģijas, no Holandes, no Francijas, no Vācijas, kā arī, protams, pašu latviešu ražojumu. Mums ir vairāk nekā 1000 preču vienību. Nu, mīkstie mēbeļu komplekti, guļamistabu garnitūras, dažādi mazi interjera priekšmeti, vāzes, servīzes, lustras mums ir ļoti plašā izvēlē. Sadarbojamies mēs ar filmu studijām tādā veidā, ka mēs iznomājam mūsu mēbeles. Mums tas unikālais piedāvājums ir, ka mēs dodam arī mēbeles uz nomu. Esam gatavi pieņemt pasūtījumus, protams, dažādu muižu, kafēnīcu, viesnīcu apmēbelēšanā. Tas notiek tā, kad atnāk pasūtītājs un izklāsta savas vēlmes, un tad mēs attiecīgi varam šīs te mēbeles piegādāt, vai no tā, kas mums šeit ir veikalā, vai arī tad atvest no jau iepriekš minētajām valstīm. Esiet mīļi gaidīt mūsu veikalā, viss antīkais, un es esmu pārliecināts, ka jūs šeit atradīsiet sev ilgi meklēto lietu.